jau 17. jūlijā Rīgas Motormuzeja kausa izcīņa ierocinās leģendārās biķernieku trases 55 gadu jubileju. Šogad uz start VAZ, Volga, Formula un ABC reiz klases. Trasē dosies arī Youngtimer spilgtākie auto modeļi. Tāpat būs arī kas pavisam jauns un vēl neredzēts Latvijā. Retro pedāļu auto sacensības bērniem, kolekcionāriem un ne tikai. Pie trases darbosies iespaidīgs senlietu kolekcionāru un restaurātoru saiets. Tiekamies biķernieku 55 gadu jubilejas sacensībās jau 17. jūlijā. Vairāk par pasākumu dzintaraplis.lv.